pasaulē ir cilvēks, kurš tevi gaida. Vai tas būtu Duksneša vidū vai lielā pilsētā. Un kad šādi cilvēki satiek viens otru, kad sastopas viņa acis, pagātne un nākotne kļūst nenozīmīga. Viņiem ir tikai šis brīdis un neticama pārliecība, ka viss uz šīs zemes rakstīts ar vienu roku. Tā ir roka, kas rada mīlestību, un ikviena cilvēka sirdī saule. Klausies, kā pasaulē klusi. Cilvēks vai cilvēka saules dabūt no cilvēka pusi. Laikam jau tas ir daudz. Smilšu grauds oāzē, sameklē smilšu graudu. Puķa par puķi vāzē zied. Un vai tas nav daudz? Godāti Indra Zvaigzne un Edijs Ziņa, pamatojoties uz jūsu 2014. gada 23. jūlija Cerniklas novada dzimtsarakstu nodaļā iesniegto laulības ieteikumu, šodien jūsu laulība tiks noslēgta. Laulība rada vīram un sievai pienākumu būt savstarpēji uzticīgiem, vienam par otru gādāt un kopīgi rūpēties par savu ģimenes labklājību. Es varu sastrādāt. Kad kopā sakustušas debesis un zemes zied, un tai pa visu jūsu mīlestība ir, tai balta dvēsele zem kājām paklājiet. Šodien, 2014. gada 26. septembrī, saskaņā ar jūsu laulības iesniegumu un uzrādītajiem dokumentiem, Cernikavas novada dzimtsarakstu nodaļā ir sastādīts laulību reģistrs numurs 10.222 L 2014. Līgava Indra Zvaigzne, dzimusi 1981. gada 22. maijā, Jēkabpils, tautība latviete, Latvijas Republikas pilsone, stājas pirmajā laulībā. Līgavainis Edijs Zīle, dzimis 1983. gada 14. septembrī, Jelgavā, latvietis, Latvijas Republikas pilsonis, stājas pirmajā laulībā. Uzvārds pēc laulības noslēgšanas jaunajai ģimenei sievai Zvaigzne, vīra Zīle. Sastādītais laulību reģistrs ir dokuments, kuru parakstot jūs uzņematies viens otru priekšā nopietnas saistības visa mūža garumā. Taču, lai nodzīvotu laimīgā laulībā, ir vajadzīga garīgā sadarbība un savstarpējā iejūtība. Tādēļ pirms laulības parakstīšanas lūkšu jūsu visu klātesošo rādu un draugu priekšā apsolīt vienam otru mīlēt, saudzēt un rūpēties vienam par otru. Jūs esat saņēmuši jau viens otru roku, ieskatieties viens otram acīs un sakiet solījumu vārdus. Līgavainis, es ņemu tevi Indra. Par savu likumīgo sievu. Un svinīgi solos. Būt kopā ar tevi. Priekos un bēdās. Laimē un nelaimē. Bagātībā un nabadzībā. Veselībā un slimībā. Līgava. Es ņemu tevi Ediju. Ar savu likumīgo vīru. Un svinīgi solos. Būt kopā ar tevi. Priekos un bēdās. Laimē un nelaimē. Bagātībā un nabadzībā. Veselībā un slimībā. Ja jūsu tikko izteiktie solījumi nākuši no sirds, ieraksti laulību reģistrā izdarīt pareizi, un jūs labprātīgi stājaties laulībā,
tad aplieciniet to sacīdami, jā, jūs līdalē. Jā. Jūs līdalē. Jā. Par savas ģimenes dzimšanas dienas lieciniekiem jūs esat aicinājuši Sergeju Ķiviku un Sanitu Ķiviku. Godātie vedēji, kā solīt, ka esat līdzatbildīgi par to, lai šī ģimene būtu stipra, neraugoties arī uz dzīves grūtībām. Es lūkšu jūs apliecināt, ka viņi labprātīgi stājas laulībā un parakstīt laulības reģistru ar saviem parakstījumiem. Lūdzu. Sanita. Savukārt es apstiprinu jūsu laulības reģistra savu parakstu un Latvijas valsts ģērboni. Saskaņā ar jūsu izteikto vēlēšanos, parakstītajiem dokumentiem un Latvijas valsts civilu likumu pasludinu jūsu laulību par noslēgtu. Saņem, mīļais, manu roku ciešāk un palieku laiku, ve? Es tev nešauboties līdzi iešu. Kaut visapkārt zibenes blāzmane. Saņem, mīļais, manu roku ciešāk, lieku laikam un zem kājām ziet, un caur treideriņām viesmu lokiem mums par to ir mīlestība ir. Tagad jums jādara smiekli un asaras, saule, mēnesis, ziemas un vasaras, 7 dienas, rīti un vakari, jādara viss, ko var darīt. Un tu, Indra un Edija, jūs esat kļuvuši par jaunu ģimeni, soloties viens otru mīlēt un saudzēt. Lūdzu, apstipriniet savu solījumu ar sirpsti. Laulības apliecība būs jūsu ģimenes juridiskais dokuments un apliecinājums. Taču šis dokuments nav garantija laimīgai laulības dzīvē. Šo laimi nevar nenopirkt, neizlūkties, neaizliekties. Laime būs jārada jums pašiem. Laimes mirkļi vēl, bet sāpēs arī neuzveikt un nevarību. Šādos mirkļos atcerieties, ka pirmais mīlestības pienākums ir ieklausīties vienam otrā. Un tad jūs sadzirdēsiet, ka tikai mīļi vārdi, mīļi atbalsojas.
nešu no jūsu ģimenes. Šodien jūs esat laimīgi, jo jums pieder dzīves vislielākā bagātība, jūsu mīlestība un veselība. Proti tās novērtēt, saglabāt visu mūžu garumā un nodot tālākajām paudzēm. Esiet laimīgi paši un dariet laimīgus arī citus. Es vēlētos, lai jūs kā pirmos arī apsveicat savus vecākus. Tās baltās rūpējas aizskrējuši gadi, bet pīņa nav, kaut kāds galds jau klāts. Lai saviem vecākiem vēl ilgi esam mazi, lai glāstas statiņas, spēku iedot vārds. Un vārtos tas, kurš tagad ciemos aiztaigāsim, lai ilgi mīļi gaida jūs. No sevis es gribu jums novēlēt vēl šādu novēlējumu. Lai jūsu kopā būšana ir brīva telpa un ļaujiet debesu vējiem virpuļot starp jums. Mīliet viens otru, bet neļaujiet mīlestībai sevi saistīt, lai tā drīzāk ir tas viļņojoša jūra starp jūsu dvēseli krastiem. Pildiet viens otru kausu, bet nedzeriet no viena kausa. Dodiet viens otram no savas maizes, bet nekodiet vienā riecienā. Dziediet un dejojiet kopā un esat līgsmi, bet ļaujiet katram no pašam par sevi. Gluži kā flautas stīgs ir katra par sevi, kaut arī tās vienā mūzikā. Dodiet savu sirdi, bet ne viens otru glabāšanā, jo vienīgi dzīves rokas spēj saturēt jūsu sirdi. Un stāviet kopā, bet ne pārāk cieši blakus, jo te ir balstīts tavs saura un ozols un cipres. Neaug viens otru pārēnā. Es vēlētos, lai vedēji pasniedz kā sadarības zīme, kas tagad daudzām gadsimtos ir kļuvusi kā mīlestības apliecinājums. Un līgavainas, pirmais uzvārds līgavainas. Lai baltos ceļos, tikai balta laiva smaiga.